Nyeri vienkārši izkupienu uzvarot, izveido ātru uzbrukumu, ieskrienais soda laukumā Enins, uzreiz balots klāt, nogulda divas spēlētājas ar vienu kustības Itālijā stūri. Un tomēr Danilo Kut... Ivanovs tiešām šodien ļoti grib spēlēt futbolu, var redzēt. Iesaistās visās situācijās, iet pretī bumai, spēlē radošu un agresīvu, bet tai iespējas Spartakam pa labo flangu. Pus minūtes pamatlaikā pirmajā puslaikā. Kā iesākt otro puslaiku ar 0-3 būtu ļoti sarežģīti, bet noteikti viņi darīs visu iespējamo, noteikti lielākiem spēkiem dosies uz priekšu vēl pirmā puslaika pēdējās minūtēs. Te var būt piespēle sodlogumā, laba piespēle, jāgūst vārts 1-3, Opara! Lakijs Opara pa kreiso malu, dodas uz priekšu, piespēle Eninam! Wow! Kas par golu! 59. minūtē. Kontrole ir Spartaka pusē. Enins. Un Rečickis uz labo malu. Vukmāt uzbrukumam. Viens viens. Lieliski izmanto pretriem. Ramens. Zaudēta Enins. O, Enins. Palla regalata intanto a Enin che va a puntare Caccioli. Ancora Enin sul fondo, finisce a terra e sarà calcio.